Gētes traģiskā Luga un Guno romantiskā mūzika. Kopā tā ir opera Fausts, kas šogad ir centrālais notikums 29. Starptautiskajos Siguldas opera mūzikas svētkos. Iestudējumu vadīja diriģents Atvars Lakstīgala. Solistu sastāvā līdzās pašmāju dziedātājiem Fausta lomā bija dzirdams Filipe Do. Lai arī tenoram šī nebija ļoti veiksmīga uzstāšanās, Margarētas lomā pārliecinoša bija ukraiņu dziedātāja Olga Bessmertna. Šī man ir nozīmīga loma, jo tā bija pirmā loma, ko dziedāju savā diploma eksāmenā, kad studēju Kīvā. Toreiz to dziedāju ukrainiski, vēlāk vajadzēja iemācīties to franču valodā. Tā, protams, bija liela atšķirība. Otrakārt, šī loma ir ļoti liriska, ļoti uzrunājoša un dziļa. Man ļoti patīk to dziedāt. Nesanāk to darīt bieži, bet varbūt tas pat ir labi. Siguldas opera mūzikas svētkos jau 7. Reizi brīvdabas iestudējumiem režisors bija Edmunds Freibergs. Viņš uzsver, ka mūzika ir galvenais režisors, tāpēc dziļi jāieklausās un jāļaujas tai. Taču operas finālu un Margarētas došanos nāvē Freibergs interpretējis neierasti. No malas var šķist, ka viņi ir vaiprātīgi, tāpēc, ka ja cilvēks grib samainīt iespēju dzīvot pret nāvi, tas var likties dīvaini, bet Margarēta ir izlēmusi, ka tas grēks ir jāizpērk ar nāvi, un līdz ar to viņa uzvar Mefistofeli. Viņa nav pēdējā cēlienā vaiprātīga, viņa skaidri zina, ko viņa dara, un iet pret tie nāvē, lai būtu brīva. Mefistofeļa lomā debitēja bas-baritons Rihards Mačanovskis, kuram šī loma šķiet īsti atbilstoša gan vokāli, gan aktieriski. To novērtēja arī publika, sniedzot viņam viss skaļākās ovācijas. Sātnis jau nekad savu ļaunumu neparādīs. Viņš mēģinās tevi visādā veidā apmānīt, lai dabūtu vēlamo. Ja Charles Guno tagad man pajautātu, Rihard, kā tev būtu ērti, es pateiktu, ka tas ir ļoti ērti, kā tu uzrakstījā. Bet tiešām ļoti, ļoti ērti dziedāt. Viņš ir visspilgtākais patreiz no visiem personāžiem. Nu, es domāju, ka viņš šeit vada. Viņš ir visspilgtākais un profesionālākais no visiem dziedātājiem. Šī bija jau 29. Reize, kad naksnīgos vasaras vakarus Siguldā pieskandināja opermūzika. Anete Ašmane Vilsone, Raivo Freimanis, Latvijas televīzija.